Re, viss ēters ir te! Grāmatā par pasaules slaveno diriģentu Marisu Jansonu Es zinu, es nekad nebūšu iedomīgs, apkopotas ilgadējās Latvijas televīzijas mūzikas žurnālistes Maija Samoliņas intervijas ar maestro, kas tapušas teju 30 gadu laikā. No pirmās reizes, kad Maris Jansons redzēja Rīgā 1970. Gadā, tikko pēc Pēterburgas konservatorijas beigšanas viņš uzstājās kopā ar mūsu orķestri, man iekrita acīs, es domāju, tāds diriģents. Skaists, muzika pulsē no rokām, kolosāli žesti, un viņš man sēdēja galvā. Tad, kad bija iespējams viņam tikt klāt, tad es tiešām to arī darīju. Grāmata nekādā ziņā nav monogrāfija par Jansona dzīvi, uzsver Māja Moliņa. Tajā autori atskatās uz saviem tikšanās brīžiem un sarunām ar maestro Rīgā, Oslo, Pēterburgā, Pitsburgā un Berlīnē. Kad es pirmo reizi biju aizbraukšu uz Pēterburgu, kad veidojam raidīju pa viņu tēvu piemiņai, es tiešām samulstu ienācu skaists, pašapzinīgs, vēl tajā brīdī jauns diriģents. Man Maris patika, kā personība, kā diriģents, ar vien vairāk, kad viņš jau bija gados. Tad nāca klāt vēl tas lielais garīgums. Viņa tāda vienkāršība. Izdevumā apkopot arī daudz izcilu mūziķu, Jansona kolēģu, atmiņas, ko bagātina fotogrāfijas no dažādiem diriģenta dzīves periodiem. Grāmatas pirmais izdevums jau aizceļojas pie Maris Jansona tik ļoti mīlētajiem Berlīnas filharmoniķiem. Speciāli tiešām es lidoju uz Berlīnu, lai pirmo signālu eksemplāru vēl metienas nebija nodrukāts pasniegtu. Pasniegt Maris Jansona sekotājam mūzikā Andrim Nelsonam pēc Berlīnas filharmoniķu skaisti nodiriģētā Stravinska koncerta. Mūzikas žurnālists un maestro pēdējā tikšanās diemžēl bija atvadas, kad 2019. Gada decembra sākumā Maija Amoliņa devās uz Pēterburgu, lai veidot reportāžu par izcilā mūziķa bērēm. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.